Tādu sistēmu. Numuriņš. Šāds. Kas? Krēsls, tāds. Balkons. Ar skatu uz lejā uz to vietu, kur visi dzer. Tur ir parciņš. Un tā. Jā. Izstāst, ka te bijušas daudz vētrainas naktis. Jā. Tātad esam izpētījuši vietējo karti un izrādās, ka tuvumā ir tāda, buļļimeņa. Vismaz Google rāda tāda vietiņa, kur var paēst, ir 20 minūšu gājienā kājām. Tā kā tagad mēs iesim pēc mantām, uznesīsim augšā. Es gribu iet dušā, es slīpu, ja tas karstums vienkārši tad nosvīst momentā. Lūk. Un tad jau pārģepsēsim, dosies pastīties, ko piedāvā šī konkrētā pizzerija. Esam izgājuši no viesnīcas mūsējās. Šis izskatās tāds mazliet kā rajons, bet tas ir tas, ko es gribēju parādīt. Tāda riktīgi, tāda Itālija, tāda nevis turisti Itālija. Jo šitā viesnīca ir ārpus Milānas tā centra visa tā, un līdz ar to tad, līdz centram sanāk 15 minūtes ir esot līdz sabiedriskam transportam, metro, un tālāk ar 22 kaut kādas minūtes, tur plus mīnus, ir jau tad līdz centram. Lūk, un bet tagad mēs dodamies šodien kaut kur tepat paēst. Un kaut kur tepat tuvākais tāds ir 20 minūšu attālumā. Sākumā radīja 15, bet 20 tagad ar kājām. Lūk, un to vietu sauc Trattoria. Tas nozīmē ēdnīca. Tas nav restorāns, tā ir ēdnīca. Tādās ēdnīcās, kā man teica vietējie, tad vietējie cilvēki, strādnieki, viņi tādās vietās viņi ēd. Pusdienas, tur kaut kādas vakariņas vai nekas vēl. Darba laika viņiem, protams, ir ļoti interesanti. Viņi no rīta strādā līdz 3, un pēc tam atkal tagad no 7 līdz 9. No 7 līdz 9 laikam viņi strādāja. Tā kā redzēs, pagaidām viņš vēl ciet, bet pēc pāris minūtēm viņam jābūt ir vaļā. Rajons, kurā mēs esam un pa kuru mēs dodamies, ir šāds. Es neesmu līdz galam pārliecināts, vai tas ir droši te tā staigāt, bet mēģināsim paēst un mēģināsim apnākt apakaļ. Un tad jau viesnīcā ir bārs, un bārs ir līdz 12. Reku var redzēt, kādas mājiņas atkal jau savādākas, jau paiet bišķi tālāk. Interesanti tas, ka viņiem pārkingi zili atzīmēti ar maksas, balti ar atzīmēti, kas ir pa velti, un ir vēl dzelteni. Dzelteni tiem, kas ir invalīdi un ar kustību traucējumiem. Lūk, var redzēt dzeltens. Bet pa lielam, labi, tā mašīna izlec uz visu fonu, bet lielos vilcienos viņiem ir salīdzinoši mazas mašīnas. Ja ne visas, tad daudz noteikti. Viss tās ēkas tik interesants. Viss tās tā kā riktīgas ārzemes, labi, šīs ir ārzemes, bet tādas neierastas, tā es gribēju teikt.
Jā, kaut kādā fitness klubā iegājām. Jā. Pludmales volejbols. Entrante. Šis ir entrants. Buonasera. Hello. Yes, cold beer. What? Something from Italian beers or something? Alla spina? Yeah, Ok? yeah, 2? yeah. Piccolo o grande? Grande. Grande. Tā. Izskatās, ka es māku itāļu valodu. Tātad mēs paņemām 2 lielos aliņus, izlējamos un kaut ko iesim. Iesim kaut ko ar pīcas variantā. Tīri hamburgeri. Nu, te ir hamburgeri, te ir Le Nostre Pizze, Churro, mozzarella, prosciutto, mozzarella, prosciutto, prokola. Nu, ko mēs pasūtījām pizzas? Sieva pasūtīja margaritu, es cornicetto vai kaut ko tam līdzīgi. Es negribu samalot. Bet jā, un pasūtījām arī aliņus, peroniem. Riktīgi garšīgi aliņi. Man riktīgi patīk, viņi tādi viegli forši dzeram. Un šeit var maksāt ar karti, kas ir baigi forši, kas ir ļoti ērti. Un cenas īstenībā ļoti civilas un draudzīgas. Teiksim, pa pizzu, tīri nogaršošanai kaut kādi 8–10 eiro. Man liekas, tas ir riktīgi super. Un ceptas krāsnī pēc tam vēl. Tā kā redzēsim, kā būs. Kad atnāks pizza, tad es noteikti parādīšu. Solo il forno? Jā. Ah, il beolo. Okay. Ko, draugi, pizza ir atnākusi? Tieši tāda, kāds piedomājas savā galvā. Ar tādām maliņām, bišķi apdegusi. Tur iekšā viss kaut kas. Eitenos, tas ir super, to es saprotu. Un pat sanāk kaut kāda 10 eiro maksā šī tāda pizza. Tas ir lielais šķīvis, tas nav maz. Un mēs esam teritorijā, kur nav turistu pa lielam. Te ir tikai vietējie. Jā, reku sieva paņēma pizzu margarita un ir 6 eiro šī tā pizza maksā. Tā paša šķīve. Pirmais, ko mums ir veikts, un ir tā, ka it kā nekā daudz tās pizzas nav, bet garšas vienkārši perfektas. Nevar salīdzēt ne ar vienu pizzu, ko mēs saucam pa pizzu vispār. Bet šī ir, jā, cepurnost. Es esmu patīkamā šokā. Tiešām. Tā kā es varēšu ielikt ķeksīt to, ka es esmu Itālijā ēdis īsts itāļu pizzas. Un tagad es zinu, kāda īsta itāļu pizza izskatās. Tā kā, un kā viņai jāgaršo. Solo il forno? Jā. Ah, il beolo. Okay. Okay. Oh, gracias. Yeah. This is very nice. Lūk, šādā veidā arī top pizzas, kur mēs tikko ēdām, slavenajā Forini Grimaldi krāsniņā. Ja zināt šo krāsniņu, tad noteikti zināt, kas tas ir. Īstas pizzas, īstā krāsniņā. Gracias. Nu ko? Paēdam īstu pizzu. Nu īstas pizzu krāsnes. Nevis no metāla, vēl no kā tam līdzīgi, bet no īstas pizzu krāsnes, kuras ražo, kuras taisa Itālijas pilsētā nosaukuma Napoli. Lūk, un šīs pizzu krāsnes ir īstenās un patiesās pizzu krāsnes, kas, nu viņas ļoti slavenas, jo ir 2 veidi krāsnes. Ir gāzes krāsnes un malkas krāsnes. Šīs ir malkas krāsnes, un malkas krāsnes skaitās visīstenākās krāsnes. Ja gribat noparot īstu pizzu, tad jums pizza jāēd Itālijā, kura
ir taisīta šajā konkrētajā krāsnī. Šādās. Šī ir ražotāja krāsnīca. Nu, vai jebkurās citās krāsnīs, kuras ir ar malku. Bet, jā, īstenībā cilvēki ir super. Īpašnieki es paprasīju, vai drīkst filmēt, protams. Viņi teica, ka jā, drīkst nofilmēt, un vienkārši fantastiski. Picā it kā nekā daudz nav, nu tā kā vizuāli, bet viņa ir tik ļoti garšīga, tā pica. Viņa ir liela, viņa ir garšīga, tā pica. Un plus vēl viņai ir tas, nu, jā, viņa tad vienkārša un garšīga. Un tā mīkla vienkārši liekas, kā kūst mutē, un tas liekas tāds, wow, super. Tā kā es esmu fantastiski vienkārši, man ir tādas emocijas par it kā pica, bet īsta pica. Un tā nav turistu picas, jo man bija ļoti svarīgi, lai es nogaršoju ēdienu, ko ēd vietējie, paši itāļi. Un te ir picērija, ja, kas atrodas ļoti tālu no centra, ļoti tālu no turistiem. Ja, izskatās kādā puslīdz tādā geto rajonā, ja. Bet cilvēki un pica un ēdieni, tas ir super, vienkārši fantastiski. Mans mazais ieteikums jums, ja jūs dodaties uz Itāliju, gribat saprast, kas ir Itālija, kāda ir Itālija, nebrauciet uz turistu vietām. Tā nav Itālija, tas ir marketings, ja? Bet īstā Itālija ir tur ārā. Tā īstā Itālija ir ārā. Viņa nav tajās zonās. Jā, tur ir smuka un viss, bet ja tu gribi izgaršot īstu Itāliju, redzēt īstu Itāliju, jums jābrauc ārpus turistu zonām. Ok, tiekamies rītā. Rītā plāns ir doties uz Milānu, uz turistu Milānu. Mēs zinām tagad, kā garšo picas šeit, mēs zinām cenas šeit un alumu šeit, un mēs rītā dosimies uz turienu, paskatīsimies slavenās ēkas, un pie reize pastīsimies, cik tad maksā tur picas un kāda ir tā atšķirība ēdienam tur un ēdienam šeit. Tā kā tiekamies rītā. Tātad sākās mūsu gājiens līdz metro. Tikko samainīja naudu, izņem no bankomāta ārā 20, tas bija minimālais. Sasitu vēl mazākos, un doma ir vēl mazākos sasist, jo, kad tu staigā pa turieni, pa Milānu, tad tur nāk visādi puķuveči, un dāmām spiež rokā rozes, ķipa kā dāvana, bet beigās tam čalim, kas ir blakās, viņam ir par to jāsamaksā. Pļenči ārā naudu, karaču. Nu, lūk, un plāns ir vienkārši sasist ērikos un 2 ērikos, un vienkārši, ja šitāda situācija, tad viņam iedot 1 ēriku un pateikt, arī vairāk nekā nav. Man viņš ir dirst. Jo, ja tas nāk no sirds, ok, bet ja tas ir vienkārši tubs biznes, tad man tāda lieta nepatīk. Riktīgi nepatīk. Tā kā jā, mēs ejam tagad uz metro. Un jā, pirmo reizi braukšu ar metro, man liekas, vispār, jo Londonā es nebraucu ar metro. Tā kā pirmo reizi braukšu ar metro, pazemes metro. Būs kaut kas interesants atkal jau. Nu, ko izstāst, ka mēs jāiet te, lejā. Nekad nav braukts ar tādu lietu. Bet patīkams vējiņš puš. Tas gan ārā ir nenormāls karstums. Tātad izskatās, ka šeit jāpērk biļetes ir. Re, kur M1, M2, M3, M4, M5. Tu teici, mums vajag M1? Tad biļetes M1 līdz M3 zonā uz 24 stundām mums kopā izmaksāja 15 eiro 2 cilvēkiem. Tā kā biļetes nevajadzētu padirst. Kur otra? Labi.
Vai, kur arī biļete? Tev laikam šitā jādara. Yes. Te ir riktīgi vēsts. Jā. Pirmo reizi esmu šādā vietā. Redzēji priekšā? Šits ir riktīgais? Nē, nu sarkans jā, bet... Esam iekšā, bet nav skaidrs, vai tas ir riktīgi iekšā. Uz kur mums vajadzēja? Uz centru? Excuse me? This goes to Milano Center? Sì, questo va a Milano Duomo. Jā, gracias. Interesanti krēsli. Metro. Pirmo reizi braucu metro. Diezgan interesanti. Tagad tas man atgādina spēli Resident Evil vai arī tās filmas, kas bija, kur nevar apstāties un kad beigās viņi iztriecās cauri sienai kaut kur Elveratā. Okay. Nu jā, ka būsim kaut kur tālāk, tad jau pabeidz viņu. Nu, ko esam stacijā Duomo. Tas laikam ir tas īstais Duomo augums. Tāda sajūta, kad vakar būšu daudz izdzērs. Šodien nav īsti laba pašsajūta. Plus vēl karstums nedara labu to situāciju, bet jā, mēģināsim no tā visa kaut ko labu izvilkt. Nu, ko kāpjam ārā Duomo. Jau var redzēt kaut ko tādu, kas ir līdzīgs tam, kas... Jā, es redzēju. Cilvēki ir kā dubļi, protams. Jā. Diezgan iespaidīgi, jā. Kā saka, ir diezgan iespaidīgi. Lūk, šī ēka, dēļ kuras arī pa lielam bija ēka braukt. Šeieni. Shop inside. Riktīgi krūti. They have to pay 20K per month to the city of Milano to be there. Un šitā ir standarta turista apskates vieta, kas ir, tā kā ir jāredz, ja tu esi šeit. Lūk, vietējā policija. Likumsargi. Sargā. Rūpēs par kārtību. Bet jā, cik sapratu, tad tas vērsis ir reku tur, tajā ēkā iekšā. Tur mēs noteikti iziesim cauri, paskatīsimies. Galvenā bija šī ēka. Šī ēka bija galvenā, dēļ kuras vispār brauc. Karstums ir nenormāls īstenībā. Tā kā ir... Karstums ir nenormāls. Bet tā jau ir riktīgi čotka. Nu, ko mēģināsim iet skudru pūznī? Cilvēki te ir vienkārši kā dubļi. Nevarētu teikt, ka te var kaut ko baigi izbaudīt. Lūk, cilvēki ēd. Izstās iespaidīgi. Ja visi tie staigātāji vēl nebūtu, tad visā būtu perfekti. Vakar tajā mazajā pilsētiņā tur bija perfekti, jo tur nebija neviena cilvēka, tur varēja smuki nofočēt visu, bet te ir, jā, te ir kā ir, tā ir. Iespējams, citā gada laikā varētu būt savādāk, bet, nu, tagad ir tā, kā ir.
Nu, lūk, un slavenais vērsis, kur cilvēki griežas ar papēdi un tādā veidā piepildās viņu vēlēšanās. Nu, ko mēģināsim trāpīt arī rindā iekšā. Tātad mēs griežamies. Jo vairāk reizes griežās, jo esot labāk. Vairāk vēlēšanās. Wow! Bišķi gals sagriezās. Pat dzert īsti nevajag. Nu tā, nu šis darbiņš ir izdarīts. Tagad ejam doties darīt tālākos darbiņus. Apskatīt kaut ko. Un tad jau tālāk kaut ko izdomās. Tātad vakar jūs redzējāt cenas tur. Un tagad parādīs cenas šeit. Pīcu restorāns un margarita 12 eiro. Tur maksāja 6 eiro. Izstās visas cenas plus mīnus ir uz pusi dārgākas nekā tur, kur mēs bijām. Kas norāda to, ka šī ir turistu Itālija. Kas man nepatīk? Man patīk ēkas, man patīk vispārējais, bet man tā turisti, nu tās vietas man nepatīk. Es nezinu, man viņam alerģija. Reku Ferrari cienītājām ir Ferrari somiņas. Vienu gadījumā gribās tādas iegūt savu īpašumu. Ferrari mantiņas. Tās ir Burago? Jep, tās ir Burago. Tātad tām ir kvalitāte. Nu ko, sieva aizgāja uzkāpt tornī augšā un pafačēt bišķīt. Kā jau es teicu, es varu izklausīt dīvaini, bet šis viss, kas te ir, man tas beigās emocijas neraisa, vispār ne. Man vairāk raisa tas, kas ir ārpus, bet šitas viss man kaut kā pilnīgi vienaldzīgi palielam. Jo tas nav īsts. Ne, nu labi, tas ir īsts, bet tas ir viss priekš tādiem turistiem sataisīts. Visādi ārzemnieki ir nevienu tādu, kad daži itāļi ir kaut kādi, bet tā kā rītā jau būs foršāk, mēs brauksim uz ezeru un vēl visos par tādām lietām, tā kā rītā būs riktīgi forši. Reka, ejot garām netīšām, ieraudzīju šādu te brīdumu. Izstās, ka tā ir vecās stacijas kaut kāda ieeja, varētu būt kaut kas tam līdzīgs, bet riktīgi smuki. Nu, ko mēs ejam ārā no centra vairāk un pasīsimies, kas te ir tāds labs. Ir armīnieki, itāļu armija. Bet jā, tā jau interesanti smuki pastīties. Viss tās ēkas, arhitektūra, tas gan ir riktīgi smuki. Reik pat čals augšā. Viņš saprot zīmi. Re, kur uz zemes ir arī zīmējumi visādi. Daudz skatās uz augšu, bet nepaskatās uz leju. Un neredz, ka te ir visādas foršas lietas. Šis man atgādina vienu paziņu. Jā, arī pilns ar šitādiem visādiem. Arī, ka tīģers, kur es. Mans gads, tīģera gads. Nu, ko esam mazliet iepirkuši suvenīrus un dodamies tālāk apskatē. Aci pievērsa šis. Te. Izstāst diezgan interesanti. Katru dienu ko tādu neredzēs. Te notiek kaut kāds koncerts būs vakarā, visticamāk. Izstāst tik forši. Šis te, tik rūti. Nu, kur arī redzēt īstos itāļus, kā strādā. Kā pelna naudiņu maizīti. Visi nestrādā picērijās. Kāds arī strādā celtniecībā, daudzi kādi. Bet šajā karstumā es teicu, es nespēju iedomāties, kā cilvēku var pastrādāt. Paskats vecs. Ritens. Rīktīgi stilīgs. Viss paprūsais. Rīktīgi piederās šai vietai. Rīktīgi labs.
Maria, Gribi? Kas te ir? Lemon soda. Aqua. Reku, eiro maksā ūdens. Principā. Jā. Lūk, esam nonākuši līdz kaut kādam zirgam, jātniekam, lai man piedod visi zinošie, bet es nezinu, kas tas ir. Vienīgais, ko es varu pateikt, ir detalizācija ir riktīgi forša. Var redzēt zirgam muskuļus, viss. Tā kā, krēpes, viss baigi smuki detalizēti uztaisīts. Iegājām kaut kādā mazā ieliņā, šaurā ieliņā. Mazliet atgādina Vecrīgi. Izstāsta, ka tas cilvēks runā pats ar sevi. Izstāsta, ka viņš pats ar sevi runā. Esam nonākuši veikalā, Primark. Te esot viss lēts un foršs. Pastīsimies, kas te lēts. Šorti maksā cik 36 eiro. Labi, tas nav lēti. Reku var teikraķiņas ieķert. Laikam tie sieviešu 2,80. Ja gribās iepirkties Milānā, Primāri tas ir, laikam, būs īstais veikals, kur to darīt. Hūdī, laikam, bikses, 9 eiriki. Civili var saģērbties uz vēl paraušanu. Bet, jā, tev var visu kaut ko ieķert lēti, izskatās. Ja brauc uz šejienu un grib šopingā kaut ko tādu, tad visu kaut ko tev var pa lētu naudu ieķert. Tā laikam bija sieviešu nodaļa, šitā ir džeka nodaļa. Nobrauksim, pastīsimies, kas džeka nodaļā. Drusciņi vairāk interesē nekā sieviešu nodaļa. Visādi reperi. Tom un Jerry. Šitie, diemžēl, ātri beidzās. Diemžēl. Bet kreklis var ieķert rekur pa 4,50. Tie ir polo krekli. Šitie ir polo krekli. 4,50. Tēkrekli. Tie ir tēkrekli, kam pupas spīd cauri. 4,50. Ok, šīs zeķis gan man varētu interesēt, tas ir Marvel. Es neesmu Marvel fans, bet Garfields. Garfields varētu aiziet normāli. Ja man arī garšo lazāņi, tā kā tas varētu aiziet īstenībā. Cik maksā tāds Garfields zeķis? 5 pāri maksā 10 eiro. Īstenībā tas ir riktīgi čotka. Tas nav daudz. Šitās gan es noteikti paņemšu. Marvel man neinteresē, bet Garfields, jā, tas ir mana tēma. Tā. Ja mēs esam pie zeķiem, te jau vēl zeķis jāpaņem kaut kādas. Un kaut kādas apenes noteikti jāpaņem. Jāpaņem tādas, kurās var saukt visu savu mantu iekšā. Jāņem 2XL. Daudz mantas. Reku, šis ir tas veikals, kurā mēs iepirkāmies. Primark, ļoti lēts. Blakus atrodas šāds sads. Šāds sads. Un jā, tagad mēs dosimies uz metru apakaļ uz viesnīcu un tad visticamāk kaut kur brauksim ar mašīnu. Tāds vismaz plāns. Tā kā, ja doma ir šeit kaut kur palikt, tad droši var palikt ārpus centra un braukt ar metro diezgan ērti un lēti un ātri. Tā kā jā. Nav nevainīts metro. Ko šitādi ir? Jā, tas cenas, ja liels cenas, tas varētu būt kaut kas īsts, bet ja nav. Jā, visādi sunevīri. Man patikās, ka vienā no veikaliņiem
es piestājos un paprasīju, vai tās aprocītas ir no īstas ādas. Un tas čalīts pateica, ka nē, tas ir viss fakes. Viņš saka, Itālijā, ja tu gribi dabūt īstu ādas aproci, viņi maksās ap 50 eiro. Un man riktīgi patikās, jo atklāti cilvēks pateica, ka tā nav īsta āda, nemēģināja kaut ko iesmērēt, tā kā super cepurnos par atklātību un godīgumu. Tas man riktīgi patīk. Tā ir forša lieta. Ja var redzēt, cik daudz cilvēku ir metro gaida. Tātad esam tikuši ārā no metro, veiksmīgi atbraukuši atpakaļ un tagad dodamies atpakaļ uz viesnīcu. Doma ir iebraukt kādā veikalos, paskatīties kaut kas ar pārtiku saistītas lietas, kaut kādas, iespējams kaut kādas cenas bišķi salīdzināt, kaut ko iepirkt un vajadzētu arī noteikti paēst. Bet paēšana gribētos noprovēt lazāņu īstu itāļu. Tā kā, bet par cik ir pulkstenis 2:13, ar to ēšana būs diezgan taši vakari, jo līdz 3 viss ir. Un pēc tam no 7 atkal līdz kaut kādiem 9, ja nemaldos bija. Tā kā, jā, pastīsies. Mēģinās kaut kādu vietēju veikalu dabūt, vismaz kaut ko atspirdzinošu un lēsu. Prasās. Pulkstenis ir gandrīz 4 un mēs dodamies uz vietējiem itāļu pārtikas veikaliem paskatīties, pa kādām naudiņām viņi iepērkās. Viena no lietām, ko mēs gribam nopirkt, ir oliveļu. Paņemt līdzi Norvēģiju. Un varbūt vēl turšoto. Un varbūt mēs paspēsim jau uz kaut kādu laiku, kad var arī paēst kaut kur, jo vienīgais, ko es šodien esmu ēdis, tas ir čipsi. Pat brokastis nav bijušas. Tā kā... To pašam to. Tātad esam piebraukuši pie Tigros. 2 reizes izlasīju Tirgos. Bet, nu jā, ir Tigros. Šis ir pārtikas veikals. Ļoti jocīgi ir tas, ka, kad tu esi laukā, piebrauc ar mašīnu, tev ir, tas ir maksas pārkings, tas nav pavēlti. Jo parasti ir tā, ka tu kaut kur brauc, tev ir pavēlti pārkings. Bet šeit nav, šeit ir jāmaksā, tie ir kaut kāda zona. Tā kā strādā mobīlī arī. Nē, Easy Parking strādā, bet saka, ka pulkstenis tāpat esot jāliek. Tā kā, no jā. Nu, pasīsimies, kas mums te ir. Kas mums te labs ir. Ja tu esi zilonis, tu vari šādus te paņemt. Davai ņemsim standartu un pastīsimies. Mellenes. Mellenes maksā €49. Bolīši visādās cenās. Šis laikam bērnu nodaļa, tādas bērnu putriņas. Spizila Natura. Varbūt tās paskatīsies. Mazums kaut ko paņem. Jā, ko Eiriku maksā salāti. Visādi. Salāta miks €40 un te ir eiro maksā. Salāta miks. Tādas plūmes. Apelsīni, Eiriku. Šitās ir laikam gatavās pusdienas, ko īstenībā gribētu paprovēt. Kādas te garšo, jo Norvēģijā esmu provēju un nevarētu teikt, ka man dikti patikās. Nu, ievēlēs vēlēšanas un pūt nost. Jā, vakar nesanāca kūciņus izdarīt, bet vismaz šodien sanāca.
Nu ko, ir ceturtdiena. Un es nezinu, vai manas aizdomas ir patiesas, bet, lūk, viesnīca ar zvaigznītēm visādām. Rekur, with our compliments. Un šis ir ūdens pienpakā. Principā. Ūdens pienpakā. Jā. Un te vēl bija 2 pudeles, stikla pudeles. Lūk, šitādas te pudeles ar ūdeni. Un tur bija 3 eiri. Mēs sākumā nesapratām, domājam, ka tas ir complimentary water, jo tur bija teikts, ka ir complimentary water. Bet es vakar paskatījos šī brīnuma, un man ir aizdomas, ka šajā piena pakā, šitajā te bomzīgajā, tas ir complimentary water. Nu ko, pulkstens ir 10:32, abas kartas paņem, ne? Un mēs čekojamies laukā, ejam lejā uz recepciju, atdosim kartas, reku svaigas complimentary seleks cilvēki. Un, jā, varēs doties. Ļoti interesē, vai tiešām mūs nočārdžos par ūdeņiem. Tā vajadzētu būt. Pēc viss tās loģikas. Bet tagad atgriežamies pie visa foršām pozitīvā, ko piedāvā Itālija. Un mēs dosimies tagad uz ezeru. Dosimies uz ezeru un pa ceļam kaut kur arī paēdīsim, jo tagad ir pulkstens ir gandrīz 11, 12 viņi ēd. Nu kā maģiskais In 500 meters, turn left onto Via Pisacane. Ir. Tās interesantākās lietas, laikam, notiek nejauši. Un gluži nejauši šodien braucot uz mūsu mērķi, mēs malā ieraudzījām, kā te ir tirgus. Vakar viņš te nebija, un aizvakar, bet šodien viņš te ir. Tāpēc iesim pastīsimies, ko Itāļu tirgo var dabūt. Skaidrs, ko mēs Rīgas tirgu varam dabūt, skaidrs, ko mēs varam dabūt. Ko mēs varam dabūt Jelgavas tirgu, bet pastīsimies, ko mēs varam dabūt Itāļu tirgu. Tā, nu te nav rakstīts, ka te nevar neko filmēt, un ja arī pateiks, tad, lai iet ratā, neredz nevienu zīmi. Bet izstās, jā, nu, tirgus kā tirgus īstenībā, nu nevainīts. Visādi šampūni, drēbes, visādi katli, rekurs šie te kafijas ārāmie. Izstāst tās standarta lietas, ko var dabūt citos veikalos. Tas, ko es gribētu atrast, ir kaut ko dabīgi uztaisīt, kaut kādā aprots vai ko tam līdzīgi. Noteikti mēs iesim kaut ko paņemsim no turienes, kaut ko paēst. Nu tā, jā. Nu it kā lēta, bet it kā nav tā. Nu tirgu kā tirgu, nu. Tirgus kā tirgus, jā. Jā, tirgu nekad nav. Es neatceros, ka pēdējā reize bija tirgu mums Norvēģijā. Es varbūt kļūdos, bet tirgus kā tāds, man liekas, Norvēģijā neesmu baigi redzējis. Visādi augļi, pupiņas, viss kaut kas te. Cenas, interesanti. Ciao! Ciao, Madalena, grazie! Tātad, viena maza pamācība, ejot uz tirgu, ir tas, ka tirgu neko nepēc. Tev visticamāk apčakarēs. Nu, arī mūs šajā brīdī apčakarē. Mēs paņēmām vienu persiku, vienu kaut ko un ķiršu kastīti. Un kopā samaksājām 20 eiro. Nē. Samaksājām 20 eiro, kas liekas ļoti daudz. Bet tu labi, ok. Kā ir, tā ir. Es jau gribēju uzēst ķiršus, nu tad ķirši arī būs.
Tātad esam piestājuši vienā vietā ar nosaukumu Trattoria Ristorante, un es pasūtīju kaut ko līdzīgu lazaņai. Šī ir ēstuve, kur parastie cilvēki darboņi nāk ēst. Tā kā šis nav restorāns, bet šis ir ēdnīca. Nu ko, tikko es pie savām pusdienām prasīju vai lazaņu, teica kaut kas līdzīgs lazaņai. Un izskatās īstenībā arī kaut kas līdzīgs lazaņai. Provēs nost. Es pieļauju iespēju, ka tas ir jāber virsū. Neesmu pārliecināts. Es uzberu uz maizes, varbūt tā nevajadzēja. Bet nu jā, provēs nost. Man kā cilvēkam, kuram īsti nepatīk vispār nekāda makarona, šitas ir ļoti garšīgi. Makaroni pa lielam viņi pazūd tev mutē. Viņi nav jāžļambā, viņi nav. Tagad var dzirdēt, kā ēdnīcās viss notiek. Visi izstāst diezgan draudzīgi īstenībā. Visi tādi draudzīgi atvērti. Un visi kā čomi laikam, cik es noprotu. Bet priekš ēdnīcas īstenībā garšas man patīk. Garšas ir vietā. Tas man patīk. Var redzēt, ka ēdnīca ļoti ātri piepildās. Tas nozīmē, ka šī ir kaut kāda iecienīta vieta. Šticamāk, uzspriežot pēc ēdienu, pēc garšas arī redzēsim, cik tas kopā maksā, jo cenas nebija. Uz menu bija izdrukāts tas paredzes A4 lapas, bet tas pilnīgi tā kā neaptur kaut ko pasūtīt. Ja kaut ko nesaprot, tad vienkārši var pastīties Googlē, jo Googlē visas bildes ir no ēdieniem. Un tur var droši pastīties, ko tu vēlies, tā kā cepur nost. Nu, ko esam iznākuši ārā no pusdienām. Tad es pasūtīju 2 pastas, mazo koliņu un ūdeni. Un tas viss izmaksāja 22 eiro. Kas man liekas ir ok, jo porcijas bija lielas, bija viss forši. Un interesantākais tas, ka tie cilvēki paši neiet pie galdiņiem. Viņi ienāk, gaida, un tad tas viesmīlis viņam ierāda, kur galdiņš viņiem ir. Tas liekas baigi interesanti. Bet tā kā pie galdiem, tad viņi visi runā, visi sasveicinās, kā čomi, visi tur viens otru pazīst, cik saprot. Un tas liekas baigi interesanti. Tādā ziņā. Ka visi tādi, draudzīgi, bet viss notika ļoti ātri. Tā kā zibenīgi, džik, visi tur ātri paēd un viss ir miers. Tur tā beigā tāda čikāšanās, tāda čammāšanās tur nav. Tur viss notiek riktīgi ātri viss. Viens tips, ko es varētu pateikt šeit, tagad braucot Itālijā pa Itālijas celiņiem, ir tas, ka vajadzētu izvairīties no lielajām maģistrālēm, jo citādi tu neko neredzi. Neko skaistu īsti nevar redzēt. To, ko tu uz maģistrāles redzi, to tu redzi, bet izvairoties no visām maģistrālēm, tu respektīvi redzi daudz vairāk foršu skaistu vietu, ko standartā iespējams tu neredzētu. Ko piestājāmies vienā ļoti skaistā vietā. Tāda ļoti nepopulāra stāvvietas ziņā, bet mums kaut kā vienalga, jo šis skats ir vienkārši debišķīgs. Skats uz pilsētu pāri. Riktīgi krūti. Liek vēl var redzēt skatu, to pašu. Tikai jau bišķi labāk. Izrādās pāris metri tālāk bija vieta.
te ir necila. Te pudeles, stikli, viss izmētāts, bet toties skats uz turieni. Pavarās vienkārši fantastisks skats. Vienkārši fantastisks skats. Jā, nu te braucot tālāk no Milānas, te izskati daudzreiz foršāk un iespaidīgāk. Principā nākamreiz, ja brauktu, visticamāk, tad drīzāk lidot ar mašīnu un ņemtu mašīnu īrē šeit. Lidot ar mašīnu un ņemtu mašīnu. Kā jau es teicu, atlidot ar lidmašīnu un tad tālāk noīrēt mašīnu šeit un vienkārši ar mašīnu braukt. Iespējams, tas varētu būt padārgi, bet nu, tam ir jēga un tas ir tā vērts to darīt, jo ir riktīgi krūti. Jo tālāk brauc no Milānas, jo skaistāk. Tiešām tie skati vienkārši fantastiski šeit ir. Tā kā, jā, smaids visu laiku tikai. Nu ko, piestājāmies. Piestājāmies vienā smukā vietā. Šeit. Bet, lai to skaistumu izbaudītu, mums jānoliek mašīna un par viņu jāsamaksā. Jo ir zilā līnija, tas nozīmē, ka tas ir pa maksu. Un tagad mēs iesim meklēt, kur mēs varam samaksāt. Savādāk būs tāpat kā vāciešu kungiem, kuri paņēma dabūja talonu. Lai mēs tādu talonu nedabūtu, mēs iesim samaksāsim pa pārkingu. Izskatās, ka te var tikai ar monētām, kad ar kartēm nevar, jo mēģināju karti likt, bet tur tas lodziņš ir aizkrāsots vispār ciet. Tāpēc mēs metam monētiņas. 1, 2, 3. Nu lūk, pludmalīte. Apstājāmies te. Īsti pārģērbties nav kur, tāpēc sieva aizgāja pārģērbties uz mašīnu. Bet 3 eiro 2,5 stundas var stāvēt. Tā kā ir ok. Tagad nopeldēsies un pēc tam aizies kaut kādu piciņu uzēst tepat vietējā. Viens novērojums šeit pludmalē. Cilvēki peldās vai nu čībiņās, šļopkās saucamajās iešļūcenēs, vai arī tie saucamajās ežu čībās. Cilvēki ar plikām kājām reti, kurš vispār iet ūdenī. Tas nozīmē, ka te iespējams varētu būt arī eži, kas nebūtu forši uz tādiem uzkāpt. Tā kā, ja braucam šeit, ja ir tādas čībiņas, noteikti var paņemt līdzi. Nu, liekas noteikti nebūs, ja vēlaties nopeldēties. Bija labi. Nu ko, nopeldēts ir. Tagad jāiet pica paēst, tepat vietējā, vai kaut ko tam līdzīgi. Jo ēdnīcā mēs ēdām it kā lazāņu, bet tagad gribās kaut kādu picu. Tātad uzēsts. Ir pārģērbušies un dosies paskatīties, kur te var paēst. Es redzēju, ka tur tālāk ir picērija un vēl kaut kāda picērija. Es burgeris speciāli neēdīšu šeit, jo es uzskatu, ka ja tu esi tādā vietā, kur cilvēki ēd picas un pastas izstrādājam, tad kaut kādu burgeri pirkt vienkārši nepieklājīgi. Tāpēc mēs spiedīsim uz picām. Jau atkal. Skats burvīgais. Voilà! Oh, nice! Voilà! Thank you! Smaržoja ļoti labi. Smaržoja ļoti labi. Tā kā ēdīsim nost. Tagad mums iespēja salīdzināt ar to, kur mēs bijām. Nu ko, provēsim picu. Uzreiz jūtu to, ka ārējā maliņa ir cietāka nekā tajā picērijā.
tā teikt, kraukšķīga. Varbūt tāpēc, ka karsts vai kā, bet bišķīt mazliet garšas pazūd. Tad diezgan eļļaina pica. Jāsaka, ir. Ja pirmo reizi būtu atbraucis uz šo vietu, paprovēt īstu picu, tad tas būtu ļoti vīlēs. Bet zinu, kāda īsta pica garšo, tad tagad ir kai. Nu, ko paēdām picerijā? Jā, laikam nosaukumu es nelikšu, jo pica nebija laba. Labāk nekāda reklāma, nekā slikta reklāma. Varbūt kādam patīk tādas picas, varbūt vienkārši mums tādas nepatīk. Man konkrētā pica bija piedegusi, bišķi apakš. Maliņas bija cietas, nesagriežams, ar nazi praktiski. Viss, kas ārējā malai bija grūti sagriezt. Un konkrēti mana pica bija ļoti eļļaina. Tā kā ļoti eļļaina. Tas man atgādināja Rīgu, kad ēdam Rīgas atslēgā grauzdiņus. Tur ar tā eļļa tecēja caur zobi, un tagad arī principā es sajūtu tikai eļļu. Tā kā tagad mēs sēžamies apakaļ mašīnā un bliežam apakaļ uz Milānu pie saviem draugiem. Tad mēs paliksim šonakt, uzcepsim gaļu, gan jau es parādīšu kaut ko no tā visa. Kaut kādu vietu alkoholu padzersim. Un viena lieta, kas man jānopērk, mums jāatrod Džeks ābolu. Tā būs šoreiz misija mūsu, jo viņš ir cilvēks, čalis, pie ko mēs braucam, sieviete un vīrs. Viņš ir Harley Davidson fans un arī Jack Daniels. Viņš teica, ka viņam riktīgi gribētos paprovēt ābolu Jack Daniels. Tā kā mēģināsim atrast un pārsteigt cilvēku. Tā kā C'era ancora il sangue? Sì. Non l'ho dato da uno moschettino. Nu, ko mēs atkal esam pie saviem draugiem. Baudam sprits, ko uztaisīja bārmens. Šis mājas saimnieks. Un mēs arī cepam gaļiņu. Uz malciņas, oglītēm. Tur gaļiņa cepās, viss notiekās. Ārā riktīgi karsts. Ārā riktīgi karsts, bet te ir vēl karstāks. Tā kā, bet neko. Vairāk sprits un tad jau viss kārtībā. Jā, pārmērīga alkohola lietošana ir negatīva ietekme. Nu, lūk, arī gatavais rezultāts. Desiņas. After that will be movie for Italia, you can watch. Maybe something you... Non ci farei anche basta. Un po' pallido. Un po' pallido. Un po' sì. Eccolo qua. How's it? Tiramisu or tiramisu? Tiramisu. Tiramisu. Īsi un skaidri. Okay. Labrīt, ir piektdiena, 8 no rīta, un mūsu Itālijas ceļojums iet uz beigām. Proti, šobrīd mēs braucam uz Šveices un Vācijas pusi jau. Tā kā vairāk jau uz māju pusi dodamies. Starting route to Schwimmbadstraße 7. Head west on SP45. Šīs pāris dienas ir bijušas super fantastisks. Mēs esam redzējuši Itāliju. In 2.3 kilometers, at the roundabout, take the first exit onto Via Felice Matucci. Esam redzējuši ļoti daudz foršas lietas. Ļoti kontrastaina šī Itālijas daļa. Man ļoti patīkās, ka mēs redzējām šo Itālijas daļu ļoti kontrastaini, kā mēs redzējām parasto mirstīgo cilvēku Itāliju, mēs redzējām turistu Itāliju. Un tā skaitā arī Milāna, kas ir industriāla un mazliet atgādina Rīgu,
Kā arī redzējām mazliet Itālijas laukus un arī tālāk jau uz Itālijas vidusdaļu, kur ir daudz ūdeņi, daudz saules, skaisti skati kalnos un tādas lietas. Tā kā bija riktīgi forši, nobaudījām vietējos ēdienus, gan labus, gan sliktus, bet kopumā ir riktīgi forši. Ļoti patika, kā mūs uzņēma, forši ēdieni. Tas patikās, ka tie mājās taisīti nav kaut kādi fancy šmencīgi, ka tie ir vienkārši parasti ikdienas, tā kā ikdienas, ne ikdienas, bet ēdieni kādus pašēd. Tā kā tas ļoti patikās un, tagad mēs dodamies atpakaļ uz Vāciju, caur Šveici. Šveicē kaut ko paskatīsies, tad Vācijā kaut ko varbūt bišķiņ un tad jau mājās. Sveiki, bišķi pabraucām. Principā galīgi ne tur, kur mums vajag, bet gribēs kaut kur apstāties, paskatīties šito skaistumu visu. Tāpēc nācās ziedot kilometrus, lai varētu pafočēt. Var redzēt tālumā. Lūk, tur mājiņas, foršas, kalni. Reku vēl kalni. Ko esam apstājušies atkal pilnīgi kaut kādā nepareizā vietā. Vietā, kur vispār nedrīkst stāvēt, bet te ir ļoti skaists skats, tāpēc mēs apstājāmies. Tagad tunelī, jā. Ārprāt. Viena siena un tikai siena. Bet kas pa skatu? Ak, Dievs. Nē, šī te tu gan nevar apstāties. Vajag apstāties. Nē. Reku Šī te mašīna. nebūs. Mani gaida laikam. Ej, Dīrstrēmu, cik te cieši. Oh, Dīrstā. Te šitas nebija tiešām riteņbraucējiem tikai paredzēts. O, tagad augšu. Skaties augšu. Brīvs pagaidām, bet tur ir vēl viens līkums uzreiz ar šī līkuma. Ok, es ceru, ka neviens nelidos tur tik traki. Ej, Dīrstrēmu. Tā, man ir priekšroka. Jā. Tad neviens nav.
skatu. Skats ir, jā. Aizmirstu skatu tagad. Pagaid, es izkāpšu Ārā nofečēt. kameru, bet... Es izkāpšu te nofečēt. Nē, Viņi arī īstenībā varētu šitā atstāt un izlikt ārā un nofečēt 100 punktus. nē, es ticu, jā, es ticu, ka viņi tā varētu izdarīt, viņiem būtu. Bet kas pa skatu? Skats ir iespējams. Šitie vienkārši tie mazie pasties ārprāts. Te viena mašīna tikai var izbraukt reāli viena. Tam vēl piekaba. Ej, tīrsti. Kaut kas tur gan ir tak? Lūk, piestāmies vienā fantastiskā vietā. Jā, nu re, kur ūdens kritums. Tā jau pacelt ārā. Izvilkt ārā. Paskatīties. Kos. Jau atkal. Viens no tipiem ir, ka nevajag braukt pa strāstu. Redzēt daudz vairāk un foršākas lietas. Ja brauksi pa mazākiem celiņiem, izvairoties no strāsas. Izvairoties no strāsas.